Pērn, 5. maijā, Latviju pāršalca ziņa, ka Latgalē Rogovkā pazudusi 7 gadus vecā Justīna Reinikova. Meitenītes mamma ir ārzemēs, viņa dzīvoja ar tēti un pamāti. Justīnas meklēšanā iesaistījās vietējie iedzīvotāji un plaši policijas spēki. Palīgās teicās brīvprātīgie no visas Latvijas. Meklēja dienām un meklēja naktīm, nekā, pazudusi kā no zemes virsas. 21. jūnija rīts atnesa ziņu, kam bija grūti noticēt. Naktī policija bija aizturējusi Justīnas tēvu Vladimiru Reinikovu un pamāti Sandru Reinikovu. Justīnas ķermenis tika atrasts pamestas mājas pagrabā, 10 kilometru no pašreizējās dzīvesvietas, vietā, kur savulaik dzīvoja Justīnas tēvs. Dzērumā abi bija sastrīdējušies par Justīni, jo viņa bija bērns ar attīstības traucējumiem. Situši meitenīti, pa galvu, pa ķermeni, atstājuši bezpalīdzīgu, līdz Justīne no gūtajiem miesas bojājumiem mira. Lietu skata Latgales rajona tiesa. Bet tā taču nevar būt, ka viss, ko mēs zinām par Justīni, ir viena fotogrāfija medijos un ziņa, ka viņa nežēlīgi nogalināta. Viņa bija maza meitene ar savu raksturu, savām mīļākajām rotaļām, saviem sapņiem un savu dzīvi, kuru pārtrauca paši tuvākie. Tieši tāpēc Rēzeknes pamatskolā attīstības centrā satiekam Justīnas auklīti Svetlanu Sadovsku. Viņa meitenīti pazina ļoti labi. Justīnīte. Pat Justīne nekad neesam saukuši. Ne? Justīnīte. Bet Rogovkā runājam ar pagasta pārvaldnieci Līviju Plavīnsku. Viņa zināja šo ģimeni, bet pat nenojauta, ka tajā mīt vēl viens bērns – Justīne. Vietējiem, kuri dienu un nakti meklē meitenīti, visvairāk sāp ģimenes drausmīgie meli. Un to meitenīti, tāpat kā visa Latvija, mēs pirmo reizi redzējām internetā, fotografijā. Bet dzīvē viņu nebijām redzējuši nekad. Rēzeknes pamatskola – attīstības centrs. Šī ir vieta, kur spēlējas, mācās un arī nakšņo bērni ar dažādu smaguma attīstības traucējumiem. Un tādi bija arī Justīnei. Meitenīte bija bērns ar īpašām vajadzībām un nezinātājam grūti saprotamu valodiņu. Bet auklītei viņa bija viena no mīļākajiem audzēkņiem. Es esmu pedagoga palīgs. Auklīte, man patīk, ka tā sauc. Mums te ir dārziņš, kurā Justīnīte nāca uz vecāko grupiņu, jau viņu pārcēla. Nu, un mēs katru rītu ar viņu tikāmies. Katru rītu, es ņetaisīju matiņus. Viņa man skrēja pretī, pati pirmā. Un viņa tā balstiņa bija kā zvaniņš, visaiku smaidīja, priecīga. Un vienmēr bija jāsamīļojās, tā jau nemaz nevarēja. Viņa ļoti mīlīga bija. Viņa bija ļoti patstāvīgs bērniņš. Viņa visu darīja pati. Viņa jau palīdzēja mazajiem bērniņiem. Vienmēr palīdzēja saģērties, kārtoja mantiņas. Nu, citreiz uztraucās, ka kāds viņa, aiz viņas pēc tam tās mantiņas izsvaida. Viņa tad centās ar to bērniņu mācīt, kā vajag mazulīšus. Ēda ļoti, ļoti viss garšoja. Viņa nebija tāda, viņa garšoja pilnīgi visu, ko mēs devām. Un viņa vienmēr prasīja vēl otru porciju. Ļoti patika tīrība pašai drēbītes, lai būtu sakārtotas. Dažreiz gadījās, ka tur kāds mās krīksītis tur pie galda sanāca. Uzreiz nē, kategoriski, es saku, diena tikko sākusies, ka tas ir tāds sīkumiņš, ka vēl viss pa dienu var notikt. Nē, viņa obligāti visi jānomaina, gāja pati tās drēbītes no skapīša ņēma, visu pati sameklē, kas jāvelk viņai. Ļoti patika taisīt ēst. Un tad skolotājiem un visiem deva pieaugušajiem bija jāgaršo un jāsaka, vai tas ir garšīgs vai nē. Viņai bija draugs Saša, viņi visu laiku ar viņu spēlējās. Abiem diviem bija priekšā un pavara cepures galvā. Un tā viņi tur mums
visādus gardumus taisīja. Bet ļoti viņai patika, kad viņa liela. Un ja dažreiz viņa, nu, lai viņu novērtē, lai viņai saka mīļus vārdus, viņa man katru dienu prasa, nu, es esmu smuka, es saku, nu, ļoti smuka, un te viņai tas deguntiņš uz augšu, un tā. Nu, brīnišķīgs bērns bija, ļoti dzīves priecīgs, jautras, puzlītes lika, kad viņai sanāca tā, nu, gribējās pastrādāt, tad tas bija pa nopietnam. Kamēr viņa visu neizdarīs līdz galam dažreiz, un tās pusdienas nāca, ka vajag dzēja grupiņu kārtot, ne, viņa visu gribējās pabeigt. Auklīte stāsta, ka Justīne nekad nebija pamesta novārtā. Vienmēr līdzi dotas rezervas drēbītes. Tēts un vecmāmiņa vienmēr gribēja zināt, kā meitenītei iet, kādi sasniegumi, ko jauni iemācījusies. Veda visi, jā. Nu, vairāk izņēma varbūt vakaros tā vecmāmiņa. Bet es gāju agrāk prom no darba, es tā nevaru pateikt, bet nu, mēs satikāmies gan ar tēti, gan ar māmiņu, to audžu māmiņu. Un likās, ka ļoti brīnišķīga ģimenīte, ka ļoti viņa par viņu rūpējās. Justinīte palika pa nakti, viņai patika pa nakti palikt, jā, jā. Viņu tā veda, nu, tur ir tā, nevis uz visu nedēļu atved, bet līdz trešdienai, nu, pirmdienas līdz trešdienai, un tad trešdienai un bērniņu kārtīgi jāmazgā, un tad viņa iet uz mājiņām, un tad nākošā rītā, tad atkal līdz piekdienas vakaram, jā. Bet viņu vienmēr diezgan ātri izņēmā, gan trīs paša pirmo, nevar teikt, ka viņu tur tā atstāja, nu, līdz dārziņa tur slēgšana, nē. Tā īsti nebija. Nu, neticējās tam. Neticējās. Es pat tagad runāju ar cilvēkiem, kas strādā tajās iestādēs, un es, nu, kad to visu stāsta, es to nevaru aptvert. Nevaru. Es nesaprotu, kas varēja tā notikt, ka šitā, nu, tā var degradēties cilvēki. Svetlana par Justīni iedomājas bieži. Un viņa auklīte pārdzīvo. Ja būtu zinājusi, ka meitenīte kļūsi par tādu apgrūtinājumu, īpaši, kad ģimenē piedzima vēl viens bērns, pati būtu gatava viņu pieskatīt. Nu, mēs taču to redzam, ka vecāki netiek galā. Viņiem tur bija daudz bērniņu un vēl piedzima mazulītis. Tagad, protams, liekas, nu, ja es būtu šito visu zinājusi, es būtu sestdien, svētdien viņu ņēmusi pie sevis. Bet kā tam mēs to varējām paredzēt? Nu. Rogauka ir mūsu galvaspilsēta, Nautrānu pagasta, un tepatās arī Justīnas mājas ir, un te arī notika viss, te pulcējās cilvēki, te pat bija policija, te pat mēs arī visi tā kā saņēmām uzdevumus un gājām uz visām pusēm meklēt Justīnīti, jo tā ir tā vieta, no kurienes viss tas ir sācies, diemžēl. Arī rotaļu laukums tālumā redzams, uz kuru mēs nekad nebijām redzējuši Justīnīti. Kad viņi uzsāka dzīvot, viņi tā kā atnāca pierakstīties, pateikt, ka mēs te dzīvosim, pajautāja par atkritumu apsaimniekošanu, kādā veidā to dara, kā te ar ūdeņiem, kā ar visām lietām, vai te pirmskolas izglītība ir. Protams, viņiem arī bija bērniņš, kurš arī mācījās mums pirmskolas izglītības iestādē Valodzīte, un vecāks puika, kurš mācījās Nautrēnu vidusskolā 8. Klasē. Tā ka viņi bija saistīti tādā veidā, bet viņi nestāstīja, ka viņiem ir bērns ar īpašām vajadzībām, ka viņš nemācīsies pie mums, un ka viņi brauks uz Rēzekni, tā kā to bērnu vedīs uz kaut kurien. Par to runas nebija. Pilnīgi nekādas. Tā ka mēs to nezinājām. Bāriņtiesa pie viņiem ciemos ir bijusi, bet tas bija saistīts ar to, ka viņiem bija tiesāšanās process ar bioloģisko māti par aizbildniecību Justīnes. Viņa apsekoja, bet viņa neko sliktu neredzēja. Viņa teica, bija ļoti normāli. Bērns bija jauks, nesa rotaļietiņas, tas, ka es viņas valodu nesapratu. Vienīgais, bet viņa bija tāda atvērta, nu, tā bāriņties tā vienīgi to pastāstīja. Bet ļoti noslēgta ģimene, negāja tāpat kaut kur pa ielām, nestaigāja, un to meitenī, tāpat kā visa Latvija, mēs pirmo reizi redzējām internetā, fotografijā. Bez dzīvē viņu nebijām redzējuši nekad. Es esmu bijusi tajā mājā, tur ir divas istabas tikai. Un es domāju, tas vecākais puika, viņš nevarēja nedzirdēt to, kas bija.
Bet tā kā man, es vakar ar skolas direktori arī runāju, viņa šobrīd ir uz darba nespējas labs. Viņa teica, ka tas zēns bija ļoti jauks, ļoti labi mācījās, ļoti gudrs. Bet viņam bija jābūt mājās, viņam pat telefona nebija. Pēc stundām viņš nekā nekomunicēja ar draugiem. Un tā viņš rudenī atsūtīja vēstuli. Nautrāna vidusskolē direktori teica, kurā viņš pateicās visiem skolotājiem, ka tā bijusi vieta, kur viņš labi juties. Ejam! Patiesībā visi cilvēki, kad uzzināja, ka Justīna ir pazudusi, no, es nezinu, ik viens te bija, un mēs visu nakti meklējām. Un mednieki pat meklēja ar tiem nakts redzamības ierīcēm, jo pazuda bērns. Un tad es šogad, pagājušajā gadā patiesībā, kad bija valsts svētki, es arī teicu visiem paldies, es nevaru katram pateikt paldies, bet es saku paldies par to attieksmi, kad pazuda bērns, kā mēs pratām apvienoties, kā mēs jutām līdzi. Protams, tas iznākums mūs šokēja. Dīķi bija izsūknēti, es nezinu, kas ne, viss bija pilnīgi izdarīts, mēs te pilnīgi, es nezinu, ko mēs nebijām izdarījuši vienkārši. Mēs, un tad jau mēs sākām saprast, ka kaut kas nav kārtībā. Arī policija man, Oskars Tečelovskis, policijas priekšnieks Labdelazonis teica, ziniet, patiesībā 85% ģimene ir iesaistīta tādu gadījumu, tā statistika rāda, ka nu, tā ir, ka tā nevar būt. Nu, protams, mums arī radās dažādi jautājumi, ņemot vērā, ka blakus mājā bija arī ģimene ar bērnu ārā, un viņa teicās, meitenes nebija ne 5, ne 6, ne 7 uz pagalma. Un tur ir caurspīdīgs žoks, tur nevarēja neredzēt. Tas ir burtiski blakus. Līvija Plavīnska tagad saka, ka visvairāk sāp trausmīgiem meli. Zinot, ka Justīna pazudusi, visi mēģināja ģimeni atbalstīt. Nu, atklāt runājot, mēs jūtamies piesmieti visi. Es viņai saku, nu kā jūs jūtaties, nu tā kā līdzjūtība, jā. Un viņai saka, jā, va tā, va te gaidām Justīnīti 14. Maijā, viņai būs dzimšanas diena, mēs gaidām viņu mājās, tā kā ar dāvaniņām, kūku tur kaut. Viņa raudāja. Un ko tu vārds, kā var nenoticēt kaut kam tādam? Nu, sirds lūst patiesībā. Nu, protams, ka mēs ticējām. Arī Rēzeknes novada pašvaldība, arī Monvīts Švarts vienmēr teica, Līvī, nu, atbalstam, palīdzam, nu, ka vajag kaut ko tur, visu, ko policijai vajag. Mēs te elektrību pieslēdzām to tēju kafiju cilvēkiem kaut ko, nu, atbalstam vienkārši. Kadetiņi bija no robežsardas koleģis, un es saku, nu, šitie jaunieši, es saku, nu, viņi neēduši, te nostaigājuši, es saku, nu, vajag kaut ko stiprāku atnest nekā cepumiņu un tēju kaut ko iedot tiem bērniem. Nu, viņi gal galā ir strādājuši visu dienu. Un mēs tiešām no sirds darījām visu, lai varētu. Tad es pirmo reizi arī dzirdēju tā nejauši policistu sarunu un tā kā ar vienu ausi, kad viņi teica, cik tad ilgi var melot. Un man tas tā likās ļoti dīvaini, kad viņi saka, cik tad ilgi var melot. Un patiesībā ātri pēc tam viss arī noskaidrojās. Lai. Un tas bija tiešām tāds trieciens, es domāju, trieciens visiem, ikvienam iedzīvotājiem, ikvienam tas bija pilnīgi trieciens, kaut gan nu, iekšēji kaut kur jau parādījās tā doma, ka kaut kas nav kārtībā. Kur bērnu nonāvē, vienkārši nonāvē savu bērnu, tādiem vispār nav vietas mūsu sabiedrībā. Es varbūt neesmu no tiem, kas saka, ka ikurāt vajadzētu to nāves sodu, bet tuvu tam. Patiesībā viņiem nav vietas, un ja mums ar saviem līdzekļiem vēl viņi jāuztur, jābaro un vēl kaut kādā veidā, es esmu absolūti pret to, un es domāju, ka tomēr, protams, ka mūža ieslodzījums, jo mums nav cita lielāka, bargāka soda, nekā cita viņi nav pelnījuši, jo viņi nedrīkst atgriezties šajā sabiedrībā. Vienkārši nedrīkst. Justīne apglabāta Sakstagala pagastā. Uz kapa arī vairākas mīkstās rotaļlietas. Pēc pusotra mēneša apritēs gads kopš meitenītes nāves. Viņas auklīte Sveta ļoti pārdzīvo, ka Justīnei nav kapa pieminekļa. Un viņa cer, ka to varētu uzlikt ar ziedotāju palīdzību. Jo Justīne nav bērns, kura nebija. Justīne bija. Viņa bija maza, priecīga meitenīte, kuru nogalināja tiem, kam viņa uzticējās visvairāk. Paši tuvākie. Ļoti gribētu, lai palīdzētu, sarūpēt vai kaut kādu sarīkot tādu akciju, lai varētu piemineklīti uzlikt visiem kopā.
Vai nu no bērnu dārza, vai varbūt kāds vēl labprātīgi grib pievienoties. Tādu skaistu, ar viņu skaisto bildīti, smaidīgo.